Nu, esiet sveicināti. Mēs tagad dodamies lēnā garā uz brīvības pieminekli. Šodien tātad akcija. Tur jau mūs ļoti pamatīgi gaida. Nu, tā ļoti sirsnīgi. Bet, nu, skatīsimies. Tad tas viss tur notiksies tagad. Jā. Tie, kas man tagad raksta un tā tālāk, piedodiet, es neatbildēšu, jā. Es ceru, ka jūs man saprotat. O, reku viens jau ir. Ar visu karogu. Tas mums ir Valentīns, jā. Oi, kas tā, nu? Fokusēšanās problēma. Ā, nu viņš saulīti ieraudzīja, jā. Čau. Ha? Nu, tagad parādīsim, kas mūs sagaida, ja? Džekus. Visus. Jā. Nu, redz. Sagaida ne tikai policija, bet sagaida arī citi cilvēki. Divi metri, jā. Viss tiek ievērots, viss ir likumīgi. Jā. Dodamies pārējai gājēju pārbrauktuvei, ja tā varētu izteikties. Vēl cilvēki. Nu, skatīsimies, kā ies. Tā. Pieiešu nedaudz ātrāk. Ielikšu soli. Kā mums ir Valentīna. Nu, skatīsimies. Cilvēki jau, principā, ir arī vēl, kas nebija gaidīti. Uhtī, 71 laivā. Kā ir skaņa? Jūs varbūt varat uzrakstīt, kā ir ar skaņu. Ir skaņa, nav skaņa. Kāda kvalitāte? Jo man nav kas pārbaudīt patreiz. Jā, nu. Diemžēl. Tā, labi, skatīsimies. Uģu, reku vēl. Ein tās ekipāžas. Nu, viņu te ir vienkārši uz štabeļiem. viss ok, paldies. Jā. Ir kaut kādi fotogrāfi, es pieļauju, tas ir no kādas ziņu aģentūras. Es pieļauju. Es nezinu gan, bet es pieļauju tādu varbūtību. Jā. Jā, vēl pazīstams cilvēks. Jā? Ievērojam tātad distanci. Nu. Es domāju, Valentīna varēs dzirdēt, tu drīkst kaut ko pateikt. Čau, pirmkārt. Čau. Prieks visus jūs redzēt. 2 metri ir? Nu, starp jums droši nav. Na? Nu, ko, kā mēs zinām, šodien tautai maz nodrošinātiem īpaši draudz nāvi no bada. Un man, kā vīrietim, vienkārši bija nepieciešams tai visai situācijai ar COVID-19 pielikt tādu tautas punktu, jo jebkurš normāls cilvēks tauta saprat, ka nekādas epidēmijas mūsu valsti nav. Un pandēmija arī zem jautājuma, jo mums nav epidēmijas, mēs nevaram runāt pandēmiju. To var runāt tikai tie, kuriem ir epidēmija un apkārt arī epidēmijas. Un es uzskatu, ka ļoti nepareiza valdības rīcība atbalstīt Pasaules veselības organizācijas. Es teiktu rīkojumu, ja? Un ievest Latviju ārkārtēju situāciju. Mēs zinām, ka šodien
nāves gadījumus no COVID-19 nav, ir ar. Un tas nav nekāds pamatojums iznīcināt mūsu ekonomiku, niecināt mūsu cilvēkus, mūsu tautu, iznīcināt mūsu kultūru, mūsu vērtības, turot kaut kādā mistiskā pašizolācijā. Esmu absolūti pārliecināts, ka mums jācīnās par savu brīvību, jācīnās par citu attieksmi pret mums. Jāizcina tautas varu, ka tas ir, kas tas ir uzrakstīts otrā satversmes pantā, kā tauta ir suverēns un vara pieder tautai. Diemžēl šodien mūsu valstī tas nenotiek. Un esmu dzimis 76. Gadā, diezgan maz atceros pa Padomju Savienību, bet ne par kādu brīvību es neatceros mūsu laikmetā. Un es uzskatu, kā jebkurš normāls Latvijas iedzīvotājs, viņš iestāsies par to, lai viņiem būtu šeit pašnoteikšana. Un šai pašnoteikšanai jābūt neatkarīgai no Pasaules veselības organizācijām, no tā, ko saka mūsu sabiedrotie, bet tikai caur sabiedriskām apspriedēm un bez nekādas maldinošas, dezinformējušas informācijas no liberastu medijiem. Un šodien mums jau tautā parādījās tāds teiciens, ka liberasti tie ir cilvēki, kuri propagandē homoseksuālas vērtības mūsu bērniem, un tas man absolūti nav pieņemams. Man ir trīs bērni, un es gribu viņiem tādu nākotni, kura paredz mani senči, paredzēja mani senči caur mani, un es gribu audzināt viņus pats, nevis tā kā Zviedrijā šodien, kad jau it kā bija jau pasludināts, ka bērni pieder valstī, nevis ģimenēm. Tad kādā sakarā mēs terējam spēku, atdodam visu, kas mums ir, saviem bērniem, ja pēc tam viņus samaitātu ar savām seksuālām vērtībām. Paldies Dievam, ka šodien mūsu valstī Stambulas konvencija atstādināta, un šī sirga vēl nav tik dzīļi mūsu skolās, mūsu izglītībās sistēmā. Bet nu mēs zinām, ko tad kas šodien notiek ar izglītības sistēmu, kad mūsu bērni sēž mājas. Izglītības līmenis ir nekāds. Kaut blakus ir Baltkrievija, piemēram, kura nekādus bargus ārkārtējas situācijas nav ieveduši. Zviedri. Un, kā es kādreiz teicu savā blogā, mēs nevaram izolēt visu sabiedrību no 10 vai tur 800 slimiem. Mums jāizolē, ka normāliem cilvēkiem 800 slimus no 1,9 miljonu cilvēku. 5, jā? Iespējams arī 9, bet neviens nesaka mums patiesus datus. Un šodien tas, kas notiek televīzijā, kad faktiski viņi pasniedz ļoti tendenciozi informāciju, jā, un šodien diez vai mūs parādīs, un manu runu diez vai parādīs pa televizoru, droši vien palaidīs, ka tādas nebija, bet es gribu pievērst uzmanību sabiedrībai caur sociālajiem tikliem un caur visiem jums, kuri šeit ir. Es gribu pateikt, ka jūs varat paskatīties apkārt, un tik daudz dzīvo reālo vīru mums šodien palikusi, un tikai uz jums ir cerība. Un ja jūs domājat, ka kaut kas atkarīgs no manīm, vai no Roberta, vai no katra no jums, tad tā ir patiesība. Bet es absolūti uzskatu, ka vīri tikai mums visiem kopā ir spēks kaut ko pamainīt. Un galvenais situācija vienkārši būt drosmīgam.
Tāpēc, ka... Es domāju, ka katrs no jums, tāpat kā es, nebaidās fizisku nāvi. Bet baidās garīgo nāvi caur mūsu bērniem. Kad mūsu bērni dzīvos, ka vērgi, ka mūsu bērni dzīvos mājās bez ēdiena, mūsu sievas cietīs no bada un nezinās, kā pabarot mūsu bērnus. Un tas, manuprāt, ir daudz svarīgāk nekā kaut kāda fiziska nāve. Tāpēc, ka mēs vienmēr dzīvosim savos bērnos. Bet ja viņi ir apdraudēti, tad kā dēļ dzīvot? Jā, būtu baiesim bišķiņ tālāk, vajag ko tu savas nomaini. Paldies. Ignorēju viņam nav bišķiņ. O, tik tas ir tālāk, tad jautāt. Bišķiņ kādi, ne, bišķiņ. Ko tu te norās? Ko tu te norās? Ko tu te norās? Ko tu te norās? Kas ir pārgā? Uz kāda pamata mums jāiet kaut kur no šeienas prom? Vienalga, jūs vairāk naudas nebūt. Aha, palaida mūziku. Nē, ko tu sāku? Mēs prātās. Nu, Robert, tu kaut ko pateiksim? Valentīns vēl tur turpina. Saskaitīti 15 ekipāži ar policiju, mūs drusku mazāk, bet garīgi mēs esam spēcīgāki. Viņi tikai pilda nelikumīgas pavēles. Kāpēc nelikumīgas? Jo ārkārtējā situācija pasludinātā pret satversmi un pret epidemioloģisko likumu. 1997. Gadā bija pieņemts epidemioloģiskais likums, kurš skaidri un gaiši pasaka, ka epidēmija ir infekcijas izplatīšana Latvijā vairāk nekā iepriekšējā gadā. Kā mēs zinām un atceramies, viss sākās no viena, otra, trešā gadījumā. Un joprojām liberasti skaitā 851, 852, mēģinot kaut kā legitimizēt savu attieksmi pret mums visiem. Bet epidēmija tāda, ka tas ir jau noticis, bet ārkārtējā situācijā mums jau ilgst gandrīz 2 mēnešus. Tāpēc faktiski šodien ārkārtējā situācija ir pretlikumīga, kā arī faktiski mēs šodien redzam, ka mums valstī nav sistēmas, kā parastie mirstīgie tautieši var ietekmēt uz esošo situāciju. Kā var izvēlēties sev vai nu tautas prezidentu, vai nu tautas valdību. Un tāpēc mēs ir smējamies, ka ja šodien tautī vairs nepieder vara, bet vara pieder saimai, kuru mēs nepilnvarojam rīkoties tādā veidā ar mums, tad lai viņi mainā satversmi un otrā pantā norada, ka vara pieder saimai. Un tad vismaz katrs cilvēks, kurš ies balsot, cerēdams, ka kaut kas mainīsies mūsu valstī, zinās, ka vara tikko tu nobalso piederēs saimai. Mums šodien nav iespējams atsaukt tos liekēžus. Kaut mēs ļoti labi zinām, ka tie liekēži, viņi neko nedar tautas labā. Ir iespējams. Saki. Nē, turpin. Es redzu tikai vienu iespēju, kā visu mainīt, tas ir apvienot tautu pret esošo sistēmu. Miermilīgi, bez vardarbības. Un, kad mēs apvienosim to tautu, un tauta zinās patiesību, jo tikai caur patiesību viņa zinās realitāti. Caur realitāti parādīsies rīcība. Savu rīcību parādīsies izmaiņas. To, ko es gribēju pateikt. Es aiziešu pie Roberta, lai viņš tā pasaka tagad. Na, Robi, tagad tavs zvaigžņu stunda klāt. Pirmais. Robi.
Jā. Tad tā... Sveicināju. Sveicināju. Informēšu to, ka Vipis nav atgrāvis. Palūksim plakātas atpakaļ. Dzirdat mani? Jā. Tur palūksim plakātu no atpakaļ. Stādoties priekšā, kas jūs tādi esat? Vecākais inspektors Torīnskis. Uz kādu likumu pamatu jūs man to liekat darīt? Tāpēc, ka plakāts, tas nozīmē, ka jūs sākat piketēt. Es jums prasu, uz kāda konkrēta likuma pamata jūs ierobežojat manas pilsoniskās tiesības? Es jūs jau tikko kā jau ir. Jūs man nepateicat, uz kāda likuma pamatu jūs to man pieprasat? Ja jūs ar plakātu stāvot, tas nozīmē, ka jūs... Nav tāda likuma, kurš nosaka, jūs jums prasu konkrēta likuma pantu, kamēr jūs man nepateicat? Viedokļa izpaušana var gan mutiski, gan rakstiskā veidā, kā piemēram uz postera. Jūs šobrīd, stop! Jūs šobrīd runājat nekā kā varas instruments, konkrēti policists, Latvijas valsts policija, policists, amatpersona. Jūs runājat tā kā vienkārši ierēdus, vienkārši cilvēks uz ielas, kuram nav jāpilda likums. Es jums varu prasīt, ko es gribu. Jums jāatbild, es saskaņā likumu. Likums pareiz, ka jums jāpasakos, kādas likuma normas pamatā jūs ierobežojat manas pilsoniskās tiesības. Kamēr jūs to nevarat pateikt, lūdzu ceļši tur, ejiet, jūs man neesat pateicis uz konkrēti kādas ministru kabineta punkta. Nē, jūs darat to, ko es jums saku šobrīd, un kamēr jūs to neesat pateicis, es uzskatu, ka jūs pārkāpjat likumā par policiju noteiktās jūsu pilnvaras. Ja jūs uzskatāt, jūs varat rakstīt par manību sūdzību, bet gotējiem parādiet instrukciju, parādiet policijas rīkojumu. Jūs man nosauciet likuma norma, uz kura pamata jūs šobrīd aizliecēt man protestu. Jūs šobrīd izraisat provokāciju, redzat, cilvēki neievēro normu. Atdraud 2 metrā attālumā lūdzu atbildam jūs no manis. Tā kā jūs paši to esat pieņēmis. Jūs kādreiz būs jāatbild par to. Kādreiz jūs būs jāatbild par to. Kā jūs esat pildījuši varas. Uz kādas likuma norma pamata? Normas pamata? Jūs neesat nosaucis likumu un normu. Pasakiet, ko jūs uztaisīt? Ar jūsu problēma šobrīd, ka jūs nepildat likumu. Koncentrācijas nometu uztaisīt šitie. Latvijā ir vienlīdzīgi likumi un tiespriekšā. Jā, jums ir jāieskaidro viņu teņību. Jā, mēs cenšamies ieturēt, jā. Tā tiek filmēts. Svētie Latviju, ak, svētie tu Latvijas. Aleksandr. Lampas tas ir! Es noģēmu šos pliks uzrakstēt manas muguras! Nu, ko darīt? Kas to, nu? Kā nevar aizstāvis braukt līdzi? Kas tas tagad ir? Jūs ko? Ej, policistu kungi, tas viss tiek filmēts! Palaid viņu! Tas ir preciskais mans komas! Ko jūs darat? Ej, ko jūs darījat? Fašisti! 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 Es filmēju, cienītājs!
kādu mieru jūs? O? Jā, viņi ir gaidā. Nē, man nebūs jāpiedzīvās, es drīkstu gulēt. Viņa paliks slikti izplīdā. Kāpēc jūs aizstāvēt? Viss tiek dokumentēts. Viss, pilni viss. Alfa, omega, jā. Izklīstam, atkāpjamies! Milimetri lūdzu uzturiet! Sejas jāpiepilnē. Pret savu tautu šitā, kungi, kalna nav. Novelciet brīles, blīn, mēs gribam sejas redzēt. Педофильная верхушка Латвии защищается полицией. Это не полицейские, люди в форме не могут называться полицейскими, потому что они защищают пидорастическую криминальную верхушку. Это вы сапрёте, что ли? Юска Цилва, вы сапрёте, что ли? Юска Цилва, что ли? Миллион, миллион висат вирусы. Ведь потрогал. Это вы не умеете читать. Три класса образования. Kaut kāda koncentrācija stūmetni tagad! Es zemēnes, policijas kungi. Iedod puķīt. Na pohorunu imu. Es vēlos nolikt puķīt pie brīvības piemnekļa. To arī nedrīkst darīt. Noliecies? Drīkst, jā. Paldies. Labi. A, pa to nešņorē, acīm redzot. Tas slāmas tas būs, ko man uz mūsu? Man nav! Nu, jā, mēs kam ir slāmas? Ja nevar strāvēt, tas slākāks rakstīs ir man uz muguras, nu? Kur ir problēma? Acīs skatīties! Viņi šķieti piedirastu! Nā, tagad varoņi aiziet. Nē, nu vajag nofotografēt. Visi jau tiek filmēti. Visi, visi tiek filmēti. Izdarījāt savu darbu, lasieties! Oi! Dzīvajā 1000 skatītāju. Nu labi, 700-800. Es atvainoju! Robert, nē, viņš ir busā, tamī. Lūdzu, lēsa, tagad situācija, izskatās man slēdz. A, kas to ir? Nedrīkst aucēt? A, kur Valentīns paliks? Pals laiku! Savāc! Valentīna ar savāc? Jā, savāc, Valentīna. Savāc arī, jā? Jā, jā, visu. Jā, pēdī! Valentīna ar savāc. Visus kreča Robertu, abus Robertus un Valentīnu. Jā, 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 jā. Nu, reku tie varoņi. Šitāds vispār ir tik maz cilvēku un iedomājas, ka būtu vairāk. Jebkurā tiesā viņi zaudēs. Tas ir skaidrs. Kur jums mācot demokrāti? Un viņi zaudēs šoreiz. Protams, Nē, nē, būs, būs. Iedomājies, tu redzēji, kā viņi vispār? Redzēju, redzēju, es vispār nofilmēju, kā viņi vispār. Tā kā Latvija pamazām kļūst par koncentrācijas novedi. Bestiesīgi cilvēku iešā. Man iedomājies, šī kokal nodotie feisi. O, un tas jau normāli pie mums. Nē, nu kā, divas dienas kā ienāk. Kaut kā televīzija, redzi, parādījusies. Pavēlu, Džeki! To viņi nefilmēja. To viņi nefilmēja, jā, jā. Viņi tagad nofilmēs to, kas palikušas labāk. Ir tā doma, aiziet tā nofilmēt ar manu pakārtu visās. Divatā jau drīkst. Tu aizņem, ka sievieti. Ā, sievieti aizņem. Raimo arī aizvedīt. Jā, Raimo paši pirmo aizved jau. Aizējām nofilmēm, izdarām tur pie viesnīcas. Plakāts. Plakāts. Tikai te aizliegt visus. Un Klimovičs nogulās priekšā busam. Viņu vienkārši iestūķē. Pa kuru brīdi Valentīna savācas tā nesapratu? A cik te plakāti bija viens? Viens. A cik te viņš savācas? Trīs. Valentīna savācas. Ar iebrauku šī amuri. Ar Aimo pa plakātu. A COVID-19! A Valentīna nezinu, pa ko Klimovičs pa to, ka gulēja priekšā mentu mašīnē. Tas ir tās slimības tieši. Viņš iesūdzēt. Tas jau tiks darīt. Neapdraudiet citu cilvēku veselību un drošību. Reka aizved, reka aizved!
vai ģimenes lokā. Ievērojiet norādes. Neapdraudiet citu cilvēku veselību un drošību. Elveči, kurš brauks uz Matīsenu? Policijas. Jā, davai, mēs braucam. Tā, mīļie skatītāji. Davai, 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 davai. Mēs tagad brauksim uz Matīs ielu pie Džekiem. Līdz viņiem, jā. Te paliks. Andris laikam palik. Pagies, es Andrim pateikšu. Uzmanību policijas. Anžu, mēs braucam uz Matīs ielu, jā? Nu, pie viņiem. Tu paliec šitie papildi, jā? Davai. Tad mēs dzīvajā brauksim tagad uz Matīs ielu. Nožēlojam. Brīva, demokrātiska, tiesiska valsts, kā tad. Pastīsimies, cik viņi tur. Vispār cilvēku ir diezgan klausies. Daudz cilvēku ir. Jā. Vismaz vairāk nekā policistu šoreiz ir. Cilvēki tiešām ir sagatavoti tam, kad šie noteikumi, 103. Noteikumi ir nelikumīgi. Mm-hmm. Jā, un es arī esmu sagatavojis plakātu, jā, kuru es tagad neizvilku, lai es varētu aizbraukt un pie policijas. Buivits, Sergejs, viņš kur palika? Darboties. Viņš ar vienu tiem aizbraucīja, neaizbrauc, kā tur bija. Ai, labi. Brauksim uz policiju un skatīsimies. Nā, iekomentē. Tas, kas tagad notika, jā. Tas ir cilvēktiesība un pamatbrīvība. Eku jau nāk. Jau fočē mūsu, jā. Mēs avaram jūs nofočēt. Gribat? Tā kā policija jau tuvojās un gribēja arī tevi veikt savu darbu. Tevi tad es aiziešu nolikšu puķes. Jā. Par godu darbļaudību. Un plakāts tiks izvilkts pie Matīs ielas vēlreiz. Mēs braucam uz policiju pie saviem, pie saviem kolēģiem. Es aiziešu puķes tagad. Mm-hmm. Nu, mēs tur satiksimies ar tevi, jo man tūlīt Aleksandrs būs pakaļ. Ar mašīnu. Tad tiekamies tur, jā? Jā. Apsies, viņi filmē mašīnu. Nu, tu vecīties sarakstā tagad. Nu, šis bija pa šērpu. Es tieši labāk vēl nokavēju. Nu, pēc tam laivā var nostīties, visu var redzēt. Es vienīgais neredzēju, kā Valentīna nošņurēja. O, to es neredzēju. Es parasti es cenšos atradināties no lamāšanas, bet nu pideri bļedzēju. Jā. Labi, es saprotu, okei, okay, pēc likuma. Pikets labi, sūts ar viņu, jā. Mm-hmm. Bet par ko tad Valentīna? Par karogu droši vien. Nē, Valentīns tur gāja lekties, ka viņi Raimo šņorēja, un es domāju, ka viņi par to... Jā. Tūlīt sāksies jautrība filmēšana policijas iecirknī, tur jau var negribēs jautri. Matīs un Cieci, viņi jau grūti pārēkšanā tikt. Parasti. Dē. А тут было, ну, как бы, люди протестовали насчет того, что у нас тут этот арк отстанавливается через чрезвычайной ситуации, да? Ну, повязали троих. Вот у нас демократия такая. А, то есть это был бой, это кто-то был? Да. Троих повязали. А насчет коронавируса, что ли? Да. Ну, да, но у нас... Ну, понимаете, ну, все остановить, всю Латвию, ну, стоит ли это того, ну, не знаю. Мы сейчас едем в полицию, значит, забирать наших. Да, окей. Туповец, а? Да, лоба. Эс не зинь? Ну, мы койл, я, ну, варсакот лайла, я не гас. Давай, сейчас, я Я, эс булшу, пец там, а пока, я, ман, я, он эсэш не урез. Я, ну, я, давай. Я, лоби. Лаб, турас. Окей. Ладно, мы тогда брауксим, додамies uz Matīs ielas iecirkni. Tik ātri, kā cienījamie policisti, mēs, protams, tur nenonāksim. Gdzie Buivica stāvs?
Нет, тоже его, он может, все-таки его взяли? Может, взяли все-таки, да. Они вообще не соблюдают, не представляют. Да, они да, законы, да. Закон им не писан, просто ОПГ. Jā, tad es pakomentēšu nedaudz, kamēr mēs braucam, pagriezīsim kameru. Sveiki visiem, es atvainojos, ka pīpēju, bet nu, tā nu ir sanācis, jā. Tad tas, kas netika ievērots, netika nolasītas tiesības. Es domāju, ka nebūs tiesība arī uz advokātu, jā. Zašitnika nedavāju. Tika ar varu, kā redzējāt, busā iegrūst cilvēks, nu. Īsti korekti tas laikam nav. Klimoviču par to, ka viņš gulēja mašīnē priekšā arī diezgan brutāli iegrūda busā. Ja? Par Valentīnu es diemžēl neredzēju, kā viņu aizturēja. Ja? Bet viņš arī ir aizturēts. Tā kā, nu... Valentīns arī? Jā. Tā kā mēs tagad dodamies tātad uz Matīs ielurkni. Nevis mēģināsim. Neviens nevar to aizliegt. Ja? Asinis. Nu, palieciet ar mums, skatāties. Jā, aizbrauksim uz iecirkni, redzēsim, kas notiksies. Nu. Jo, protams, ka viņi mēģinās mūs neielaist. Bet, kas ir publiska, bet viņiem nav tiesību to darīt. Jā, es jau esmu policijas iecirkņos pieredzes filmēt. Tā nav nekāda problēma. Jā, Jānis Ozoliņš, kas tur notika, neredzēja. Nu, notika tas, ka... Jā, par atrašanos sabiedriskā vietā ar plakātu tika aizturēts Roberts Raimo. Tie, kas viņu centās aizstāvēt, tika aizturēti vienkārši tāpatās. Kā aizstāvējuši. Jā. Nu, vai tas ir baigi likumīgi vai nē, to lems tiesa. Jo būtībā šis nogluži nav. Jā. Ir aizliegumi. Kur ir būtība? Mums ir... epidemioloģiskais likums. Kurā? Ārkārtas stāvokļa ieviešana nemaz nav paredzēta, bet viņš ir ieviests. Ja? Līdz ar pēc būtības viņš jau ir pretlikumīgs stāvoklis. Ja? Un viss, kas šodien notika, notika pretlikumīgi. Un es domāju, mēs tiksimies Satversmes tiesā par šo jautājumu, un tur būs dikti interesanti. Ja? Jo nu, ir jau arī vēl Eiropas tiesas, un tas viss tiks darīts. Ja? Un, nu. Kas bija rakstīts uz plakāta, jūs ziniet, es pa visu to Elli nemaz neieraudzīju, jā. Ā, aiztais logu, es tūlīt beigšu pīpēt, tad aiztaisīšu piedodiet. Kā ziņā, o, nē, kaut kas jau sādi ģirķeni ietakojas, jā. Kādā ziņā, nu. Korekt šo aizturēšanu. Aizstāvi, nezinu, kāpēc nevajag pilēst, es nezinu, varbūt viņu tagad paņēma pašu vēl ciet, kas ir visai ticami, jā? Jo viņš grib par aizstāvi. Tas ir viņa tiesības. Tā manas tiesības, tāpat kā ir kura cītības, jā? Viņam to neatļāva. Diezgan brutāli tur met no mašīnas ārā. Tā... Nē, es domāju, ka tas signāls zūd, tāpēc, ka mēs esam kustībā patreiz. Nu, ar mašīnu braucam. Ja tur tā problēma, bet, nu... Vecu brišķēt. Kāds jau taisa reklāma? Nu, es nezinu, dzintri, ko jūs ar to domājat. Bet, nu, kāds jau taisa? Aleksandra, za što za brāļi narod? Nu, znači, Roberts Raimo za brāļi za plakat? Потому что это уже считается пикетом. Они не смогли пояснить, по какому панту, пункту и так далее они это вообще делают. Да? Они не прочитали ему, значит, права. Они запретили его защитникам, защитнику сразу ехать с ними, если самого не повязали только что. Потом Роберт Климович лег перед машиной, что как бы не могли увезти. А его тоже с Альфой уже там повязали, да? Да, запрещено. Да. И за что Валентина, вот точно не понял, да? Я не заметил, как его повязали, да? Угу.
Galvenais neizdzēs šo video, es gribēšu. Nē, nē, viņš netiks izdzēs, es uzreiz jūs varu brīdināt. Šim telefonam ir opcija saglabāt uzreiz video visu, arī tūlīt pēc laiva beigām. Tā kā viņš jebkurā gadījumā būs, un, nu, protams, ka viņš tiks arī tie skaistākie kadri tiks izgriezt ārā un, un parādīt. Ja? Такой вопрос, а кто наделил полицию такой властью? Ты? Кто ответственный? Ай, ты же знаешь. И тут, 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 тут. А, а, понял, понял. Да. Tvaika ielu es nekomentēšu komentāru, ja. Uz Tvaika ielu te nu gan nevienu neaizved, tas ir pilnīgi skaidrs, ja. Tas nu šoreiz būs garam. Tie, kas grib paralēli, tie, kas grib redzēt, kas notiek vēl pie brīvības pieminekļa, tur palika Andris Ciekurs, un man šķiet, ka gaismas tīmeklī viņam iet tas tiešādi, ja. Tas tā zināšanai. Nu, re, mēs esam klāt. Te? Jā. Nu, davai tu tā, nav. Iesim uz Matīs ielas iecirkni, mēģināsim kaut ko saprast. Uz cik ilgu laiku čaļus aiztur, kas tur. Nu, Raimo Robertam būs viennozīmīgi pretošanās policijas darbinieku likumīgajām prasībām. Tas pats būs arī abiem pārējiem vispār patiesībā. Es tā domāju. Jā. Bet cik viņas ir likumīgas, to spriedīs jau satversmes tiesa. Jo tas gan nav vēl nekur zvanīts. Ja? Tā. Davai, skatīsimies, kā pret mums izturēsies tūlīt Matīs ielas iecirknī. Es domāju, ka mums mēģinās visādos veidos no turienes dabūt ārā. Protams, cita variante jau nav. Viņiem, jā. Ja? Bet. Jā, arī mēs braucam uz policiju. Mēs jau esam atbraukuši praktiski. Ne jau ļembustu. Vienkārši mums ir tiesības tā rīkoties, un mēs tā arī rīkosimies. Jā? Jo mēs tomēr gribētu noskaidrot, uz cik ilgu laiku viņi ir aizturēti, kad te viņus laidīs ārā. Nu, parasti jau tās ir pāris stundas, bet nu... Nevarētu būt šerpā, teiksim tā. Sodus visdrīzākais tad būs pārstības. Bet viņi tiks apstrīdēti. Kur tie busi ir pilns ar viņiem tagad. O, o, dzirdi? Jau iet vaļā. Es jau pēc balsīm dzirdu. Ā, Sergejs tas ir. А вам непонятно, что я говорю? Я защитник. Пропустите вопрос. Не, мы давай. Я защитник. Это общественное место. Я защитник. Аркадий, пишите. Я защитник. Примите заявление. Робот Райан, я защитник. А я ставлю, как я вас выражаю? Я защитник, не первый. Как? Лучше. 262 статья кодекса ВАКа, где вам право нарушение. Вы отказываете. Но не имеет Кайлу. А имя, фамилия? Основание, почему вы не пускаете? Лучше, но не мерка. Почему вы не пускаете? Как вы Я показал, вот мой паспорт. Вы не должны пасы. Административная процесса, персона может представить, какую цивилу персону. Вы это не знаете, цинита? Es atvainojos. Ja zašķīt, atvainojos. Atvainojos, sieviete, jūs to zināt. Ja es to pats sapratu, jūs sapratu, sapratu. Es ļoti labi sapratu, ko es runāju. Es sapratu, ka es aizsāku. Jūs atvainojos, jūs atvainojos. Назовите законное основание, почему вы отказываете меня пропустить к моему подзащитному. Законное основание. Es nesaprotu, какой, kas jūs esat? Был задержан Роберт Райан. Я ведь его aizturēts. Jums taču tika jau paskaidrots, ka tas ir aizstāvs un administrīvajā procesā. Es neesmu skatījums. Administrīvajā procesā vairākas tiesas instances to ir atpildījums. Atējiet lūdzu durvīm. Asnavāņa, puķi mēs nesaistāt. Obanā, obanā, obanā. Un pasties, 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 pasties. Što это такое за беспредел? Надо звонить, позвонить 110. Я, узвон, во. Можете или... Звякни. Ну я не могу, я снимаю. Ага.
Edvards arī ierodas. Sejiet, policista kungs, te notiek likuma pārkāpums patreiz. Policista kungs, šeit notiek likuma pārkāpums. Kāpēc jūs nenovēršat likuma pārkāpumu? Policista kungs. Es atvainojos, policista kungs. Es jūs mēģinu uzrunāt, jūs dzirdat? Ja jūs neko nedzirdat. Es gribētu tomēr tā pagatavot. Aha, ātri arī, pie kura tad nu ir ātrie izsaukt? Nezinat vēl? Stipri sit? Viņa zavot Sergejs Blīvits. Lūdzu, policista kungs, šeit notiek likuma pārkāpums. Tagad, šobrīd. Kāpēc jūs atsakāties viņu novērst? Es nahožos возле Policista kungs. Рига Матиса 9. Policista kungs. Однако меня не пускают. Вы можете как-то посодействовать? Я его защитник. Согласно кодексу Латвии, административных правонарушений 262 статьи. Я являюсь защитником. Роберт Райан. Почти что уверен. Если не разбили его. Если он не побили сильно. Или он сам запросил, может быть. Будем надеяться. Ну, мы должны увезти еще с бухгалтером. Ну да, но это мы и ждем. Да. Сейчас. Ну, я jūs visi labi redzējāt, atbrauc arī ātrā palīdzība. Tā kā joks šeit paliek pavisam maz. Jā. Jūs redzējāt, ka es aicināju policistu kungu novērst noziegumu, kas šeit notiek ārā. Viņš atteicās to darīt. Tā kā... Слушай, сходи к Эдварду, скажи, чтобы он вытаскивал этот плакат. Не надо, блядь, пускай идёт отсюда. Как я могу у них? Они дверь закрывают, они меня не пускают. Как я могу? А меня не надо соединять. Вы просто посодействуйте тому, что меня пустили. Как мне на самом деле? Задержали человека? Я являюсь защитником. Саша, говоря, он садался, я турецка ответила. Ну вот, сапрат? Та йоки маза тогда. Вайна был стратен, вайна был садался. Венс на удивил. Aizstāvi nelaiž atsakās laist iekšā. Jā. Tas ir vispār, tas ir tāds bezpriģels. Tas ir pirmkārt, tas ir Eiropas cilvēktiesību konvencijas. Tas ir visu konvenciju pārkāpums. Tas ir visu. Tas ir visu. Šito situāciju var apstrīdēt Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tiks arī apstrīdēts, pilnīgi notiek. Viņu visu šo, kas šodien tika uzfilmēts un kas šodien notika, to visu ir likumīgs pamats to pārbaudīt Eiropas cilvēktiesību tiesā. Protams. Ka arī ANO pakta kārtībā tiks iesniegts. Tās ir divas iestādes, kuras šo jautājumu izskatīs. Un arī sātvērstības tiesā būs jāatstāt. Aizturēšanas visas bija pilnīgi nelikumīgas. Mēs ievērojām distanci un mēs paužam savu viedokli. Un šis COVID-19 tik tiešām, viņš nav tik bīstams, kā tiek uzspiests. Un vienkārši tiek pārdalīts materiālās vērtības. Nē, tu vienkārši neredzēji. Es te pirms tam filmēju, jā, ka, nu, faktiski, все, бросили? Ну, полицейскому заявление принял. Слушайте. Ладно, в данном случае зафиксирован факт, что не пускают защитника. А есть номер с вами судьи. Если что. Ну, это я просто тебе сказал сейчас, да? Понял. Cik kā ātrā palīdzība ir atbraukusi, iespējams, kad ir nodarīt miesas bojājumu kādam. Nu, Robim jau nu noteikti, tad redzē, kā viņš stūķē tajā busā iekšā. Jā, un līdz ar to tagad neviens netiek pielaists. Būtībā cilvēki, kuri ir... Aizstāvi nelaiž, tas ir vispār neiedomājami. Tas ir neiedomājami. Kuri ir cietuši un kuri neko nav pārkāpuši. Ir kaut kas noticis tāds ārkārtas, kad ir atbraukusi ātrā palīdzība. Nē, varbūt arī, lai konstatētu. Lai pārbalītu, konstatētu, ka viņš ir vesels, viss ar viņu kārtībā un viņu drīkst abi zjaņikā bāst iekšā. Varbūt arī tā. Nu, parasti ātrā palīdzība tāpat es nesam. Nē, viņi to dara. Un pie kam tur notika stīvēšanās tāda? Es domāju, ka Robertam ir miesas bojājumi un ka viņi ir atbraukuši fiksēt miesas bojājumus šobrīd. Jā?
un nelaiž iekšā aizstāvi ar konkrētu mērķi, lai aizstāvis nevarētu fiksēt no savas puses. Ja? Pat ar šiem ministru kabineta 103. Noteikumiem, uz kuriem viņi balstās, un uz kuriem viņi veica aizturēšanas. Tie ir ministru kabineta noteikumi, ko viņi pieņēma. Uzvani Zigim, jā. Bet šie noteikumi tāpatās neatbilst Eiropas cilvēktiesību konvencijai un ANO paktam. Šobrīd mēs lemsim, kā teiksim, noskaidrot šo esošo situāciju, jo cilvēki ir aizturēti nelikumīgi. Un mēģināsim visādi viņus aizstāvēt. Tas ir nonsens. Nelaist klāt aizstāvi. Tas ir, es nezinu, kas tas ir pa pārkāpumu. Es pat viņu nevaru nosaukt. Noformulēt. Policistam tika pieteikts, ka notiek noziedzīgs nodarījums. Viņš vienkārši stāvēja muguru un neko. Nu? Я хотел бы еще заметить, что само задержание, непонятно, какая была цель задержания. Никто ему не предъявил. Не сослался на какой-то нормативный акт конкретно, да. Не цель его задержания. Почему, если он что-то нарушал, почему полиция не могла начать административную процедуру, там, составить протокол, как положено, цель задержания. Есть административная, да, но есть и другая бандитская. Мерķis, aizturēšanas mērķis ir izjaukt šo tautas protestu, šo protestu. Pārpilnē, jā, es gribu. Jā? Šo protestu, jā, kad darbaļauds iznāca, lai atbalstītu visus tos, kas grib strādāt un normāli dzīvot. Šobrīd mēs atrodamies pie valsts policijas, bet, diemžēl, nekādīgi nevaram iekļūt, kaut gan Sergejs ir aizstāvis. Мной был предъявлен документ, удостоверяющий личность. Я сообщил о том, чей я защитник. Как ты комментируешь то, что сейчас вот полиция тебя не пускает так? К сожалению, они уже так привыкли действовать незаконно. Им никто, ни министр внутренних дел, ни начальник госполиции, никто их не контролирует, к сожалению. Hello. Hello. Čau. Es esmu pie policijas, jā, bet mēs netiekam iekšā, jā, ir aizstāvis arī. Un viņi vienkārši noraida jebkādu iespēju iekļūt, jā, atbrauc arī ātrā palīdzība. Acīm redzot, kādam ir nodarīt miesas bojājumi šis nelikumīgās aizturēšanas laikā. Mēs vēl esam vēl joprojām laivā, jā, bet tūlītās vēlreiz zvanīsim un mēģināsim tikt iekšā, lai skaidrotos. Labi, mēs patreiz esam laivā. Labi, jo. Tā, es domāju, ka nie ir plakāt, mūs būs jūtīgi vybrat jau i pakazēt. Так, пойдем к моей машине. Я не знаю, я больше думаю чисто юридически. Я, наверное, пока здесь. Да, хорошо. Да, ты выйдешь из парады, что того плакат, который ты заготовил, тебя вот так, думал, как что-то с этой ситуацией будет. Я видел плакат, не ставишь по плакату. Тут ракстаешь, видите. Я ставишь по то, как мы себе прежде порадзаем, как будет шаду, и это. Он заготовил. Ну, куда же мне к машине? Eķi šitā melnā mašīnā, tie ir drošībnieki. Nāks atkal. Skaties, ja viņi nāk ārā, tie ir drošībnieki, liek melnais micuks. Tikko piebrauc. Filmēju jūs. Mēs jau iepriekš sagatavojāmies, ka būs šāda lieta. Ja, kad Latvijas atkāpšanās no cilvēktiesību konvencijas 11. Panta ierobežo manas tiesības pulcēšanās brīvību. Vai viņas ierobežo samērīgi, lai ierobežojums būtu samērīgs, valstī katrā situācijā jānodrošina individuāls izvērtējums. Šāds individuāls izvērtējums netika nodrošināts. Ja, vai policija šodien veiks individuālu vērtējumu manai pastaigai darbļaužu atbalstam? Ir jau veikusi. Trīs jau sēdēja. Kur man ir tiesības apstrīdēt ES tiesā un ANO cilvēktiesību komitejā? Kas tiks arī darīts? Tā kā policija atkal nāk pie mums, jā, mēs šoreiz šobrīd... Mēt iekšā, jā. Mēt iekšā, viņi atkal brauc lašāras. Tas jau nav pikers. Nē, viņi brauc uz turieni.
Aha, viņi aiztes uz turienu, veci. Evo, ka tur kaut kas vēl nav sācies. Skatās kā jā. Pasties Andra Ciekurtanī video. Tu ieeji gaismas tīmekli, pasties. Kas pie brīvības piemnieki notiekās? Policijas kungs, es atvainojos, šeit notiek noziegums. Kā jūs neredzat? Es jums mutiski tā tad iesniedzu iesniegumu un pasaka, ka šeit notiek noziegums pateiz. Primiete zaivlienie. Pieņemiet, paskaidroju, iesniegumu. Kā nē? Iecirtnī. Kādā iecirtnī? Tu bēlēši iekšā. Tieši tas jau ir īpas noziegums. Policijas kungs. Atkazvētu vybūt zakona policiju. Nē, pagaidu. KU 2035. Ok. Tas ir vienkārši kaut kāds nonsens. Pasties, kas pie brīvības piemnekļa notiek reizi. Gaismas tīmeklis. Ja jums zēju vilu uzsina, što tur происходит сейчас это самое noziegums, А у тебя и это есть? Ну да. А, ребята. Я никогда из машины. Мес с бояюми. Ай, ставим. А он просто сел в машину, сказал, что я так... Сам отказался принять заявление, что говорится в законе о полиции. Что навязывает, что я принял. Весь шит я яну фильмы, блядь. Сапанец пруфи. Стал вороне. Ну да, я хочу. Звонят вел, что полиция стала. Кас? Бейдзис? На чем закончил? На чем закончил? Может, у Варвиня музвонит? Мессенджеры кого-то. Идет трансляция, да? Да, идет. Я просто хочу еще повторить. Ну давай. К сожалению, такое происходит, потому что не со стороны начальника госполиции всех этих структур, да, не со стороны министра внутренних дел нету контроля никакого. То есть они делают все, что хотят. Хотя работа службы полиции, наверное, одна из самых простых. Делай все по закону, там все прописано четко. Да. Мы им все прописали в законах. Это бросает тень на самого начальника? Поэтому контроля... Ну, например, когда Робертса задержали, ему кто-то прочитал его права? Нет. Это все заснято? Да ему, я говорю, ему же даже не сказали... За что, да. Что он нарушает, или что он... Visi, domāju, jā. Nu, mēs jau to nezinu, mēs to nevaram zināt. A, padaždī, ty kā, ty s ņipi priejehal? Nē, jā nevaspēdī. A, Jā sraudzu kā. Mēs riečam no mašīnu. Pēcēm mēs Ligi nūžnā vēl infrastruktūra? Jā. Čtobu mašīni nestāvīli svoji na vēlā polosē. I nedāvāt hlēb municipālnē polīcijā štrafāvāt. Кстати, да, чем меньше, соответственно, ну, всех проблем, меньше да. потенциально нарушений. Кормушек. И, в принципе, это да. не только это получается рекомендация, мы все... Ква? Ну, гайд, погайдам кауко, но я не знаю, ну, как мы с товаром, мы с товаром ставить хоть лизри там, я кайд. Нет, ну, не думаю, что... Нет, если их задержали, хотя, опять же, неизвестно... Порядке, ну, вот вопрос, Серег, понимаешь? У меня такой вопрос. Их задержали в административном или криминальном порядке? Вообще их официально не задержали. Это ну, было да. физическое просто насилие. И кто мешал полицейскому сообщить и составить протокол, например? Скажи, что ты задержан. Да, вы задержаны. Ну, опять же, до этого вы нарушили то-то, то-то. Повторяю, задержание может быть только в трех случаях. Ну, фактически в двух. Да. Какой в этом случае? Где? У них свой, потому что я так хочу. Потому что надо, ну. А? У них нету другого. Я в инспециал, так и другой сигнал за это екша. Реза? Кадр мол с полиции. Специалы, лайва, и эту шиту с галдошем. Отойдем немножко. Они просто нас хотят отогнать отсюда, понимаешь?
А стоп, мы никуда не идем. Если они хотят нас отогнать, значит будут везти кого-то. А, возможно, возможно. Скорая. Да. Jūs tad paši redzējāt, ja, kā rīkojās valsts policija, ja, lai aizdzītu mūs prom no policijas ieejas durvīm, ja, viņi attiecīgi slēdz signalizāciju mašīnā iekšā visticamākais. Nu, vai arī viņiem ir stuntīga signalizācija. Vēl viens variants. Ja. Bet man ir aizdomas, ka tūlīt kādu vedīs. Un tāpēc viņi mums grib patriekt malā, lai nevarētu nofilmēt. Ja. Čau! Mums to ir nērasties. Ko? Mums to ir nērasties. Nē. Par ko tam mūs? Biju aizdams izlaik ar savu mašīnu. Pēc laivas saprast, ka jūs esat šeit. Nu jā. Nu. Redzi? Mums nelaiž iekšā. Iekšā nelaiž. Aizstāvim atsaka. Ieiet iekšā. Nu tas ir vienkārši nonsens. Nu. Tiem, kur man iesaka iet sēdēt mājās, nu, jūs jau sēžat, kur tad, nu, kāpēc tam man būtu jāiet? Jā. Trak. Mhm. Kas tur notiek pēc tiem negatīvām? Nu, šī aizturēšanas operācija bija padomju laika stilā. Man šeit ir tagad vienu. Šās Tā bija, jā, tā bija vēl trakāk. Atgriežās tas laiks, kad sākās apsviešanas. Tu zini, padomu laikā, man liekas, tik traki neņēma ziem. Tur jāpaprasa Robertam Klimovičam, viņi jau arī tad ņēma, jā. Tā kā viņam bija pieredzīt, viņi 88. Šņorēja un tagad 88. Šņorēja. Viņš varēs pastāstīt, protams, viņi izlaidīs. Jā, jā. Nē, nu kā, tagad policijas vispār pa priesums. Jā. Tev jāiet tur visu laiku ir tā kā vainīgam jau pieliekuši. Mm. Tad īstiem troki. Jā, vai tikai viņi nesadusmi. Nē, viņi pārkāp pilnīgi absolūti visu, ko viņi varēja pārkāpt. Nu, šis būs precedents, kad mēs noteikti izmantosim visas likumīgās iespējas apstrīdēt visās augstākajās instancēs šo, šo aizturēšanu un šo attieksmi pret miermīlīgu viedokļa paušanu, kas tika represīvi tagad veikta. Kas šo policiju atbalsta? Norvēģi? Norvēģi granti, jā, finansiāli atbalsta šī būs. Мы не можем содержать полицию, уже гранты получаем от Норвегии. Не, ну и домик старенький, надо же отремонтировать. Ну, дай тут Норвегии, я. Я знаю, шис видео, протом, что тикс саглобаться, он тикс монтать. Ну, будет и фильм с английским. Vieno zīmīgi. Tā, lai visu pasauli ir vēl kāda demokrātija un tiesiskums valda šinī skaistajā brīnumzemē. No, daži labi jau mūs te iesaka izsūtīt. Nav Sibīrī vairs nesūt, jā. Можем тут в этих объектах, там не можем слить. Валод, не знаю, бет ара извилкти. Es atvainojos, kurš te nezinu valodu. Es nezinu valodu. Кто-нибудь зафиксировал, во сколько Роберта Климовича задержали? Мы потом по этому сможем посмотреть. Только. Ну как-то попробуем, да. Я думаю, что главное, чтобы я звонил к дурвим, но там я буду айстак. Может, точно, Сергей, звони еще раз. Ну. В данном случае это идет только против них. Ну да, это тоже факт, да. 110 уже я позвонил. Да. Это идет против них, если, смотря какой у него штаб. Не, мы звонили в 110, понимаешь? И даже, и я тут запросил, я сказал, пар с полицистем, ka te šeit notiek noziegums šobrīd, ja? Viņi atteicās vispār reaģēt, viņi atteicās pieņemt mutisko iesniegumu un tā tālāk. Tas viss ir nofilmēts, par to viņi visu norausies, ja? Ja, mēs apdomājam par to, vai krimināli, vai kā, ja? Nē, nē, nē.
Kāds status, status viņam ir? Ja viņi ir aizturēti. Es pabeidu. Ja viņam ir liecinieks status, advokāti viņam var nebūt. A, kā jau tagad zadiržāli? A, ja viņš ir aizturētais, tad aizturētais. Jā, jā, viņi pieklāp šo taktiku arī brīžē. Kur ir jāskatās tas variants? Jā, jā, jo viņi pieklāp tādu taktiku, es zinu, ka viņi sauc kā liecinieku tevi, jā? Un pēc tam ierosta tā, ka tu esi liecinājis kā liecinieks, jo tev nav tiesība iepazīties ar materiāliem, jā? Viņi tev uzdod tos jautājumus, kurus viņiem vajag, to atbildi, un tad viņi tev pārkvalificē par aizdomās turumu. Tā ir viņu praksa, jā? Tā viņi dara, jā. Vispār, šitā policijas bravūrība. Tā ir absolūti nesodāmība, tā par no bravūrība. Policijas, lai vai kāda situācija, lai vai kāda ir, saprāt, vienmēr ir jābūt pieklājīga. Policijas mašīna kaut ko aptājās. Ko tā? Ā, divus metrus, divus metrus, divus metrus. Divus metrus pilnē. Ievērojam divus metrus, Džeki, jā. Viņi to tik vien gaida. Bet divos metros drīz. Jā, naraboti, да. Да, ну мы можем с тобой тусоваться. Мари, bet es nesaprotu. Divos metros, pa tevi drīz būt. Ha? А вот так вот я. Я пойду там с той стороны, потому что если ввести будут кого-то. Jo man ir aizdomas, kad ja tie miesas bojājumi, nu, Robert, tam varētu būt diezgan pamatīgi miesas bojājumi, jā? Ka viņu varētu vest uz stacionēt, jā? Un tad tādā gadījumā es, protams, gribētu to nofilmēt. Jā, jā, turat divus metrus, viņi jau griežās. Viņi mūs filmē, jau, viņi mūs fočē. Policija. Mēs viņus arī tūlītās. Sēdīsim 11. Apstājās. Tūlīt nāks stādīs protokols. Tūlīt nāks stādīt protokols. Gaidiet veči. Серёга, может, здесь же тоже? Прошу перенести рассмотрение протокола. Nē, viņa Edvardam ies blambu likt. Ak tu! Mēr! Nu, paskat, nu, kad tik piesieties, es aiziešu, jā? Ja? Smatrī tu. Kad tikai piekas. Jaunāku jau! Jā. Tā ir tā trīs cilvēks nelikumīgi, jā. Un tāpēc es ierados. Šis nav jautājums par to. Šis jautājums par to, ka mašīna novietot stāvētā bez atļaujas. Tas ir iepats izsaukot šo konkrētu. Es esmu novietojis mašīnu un bez atļaujas. Tā kā nelikumīgi gaidu trīs cilvēks. Vēlreiz, tas nav jautājums par to. Вызовите человека по веске, потом смотрите. Ну так отрада, кур пьесетес, но отрада, воронь. Отойди 2 метра. А, мы вдвоем можем. Да, kas te notiek, kas te notiek? Mēs esam pie Valsts policijas Matīs ielā, gaidam, kāds būs rezultāts ar 3 aizturētajiem cilvēkiem pie brīvības pieminekļa šodien. Un cilvēkam par nepareizu stāvēšanu jau bija pasaukuši jau pašvaldībnieks. Nu, tik tagad liks sodas, jā? A? Jā, ne atkrivaju daži, да? Закрыл окно. Все, нормально. Нормально. Придет
сказал, чтобы не нарушали законодательство, они закрыли окно. Edvardam būs dāvana karte. Nostājās vietā, kur nav atļauts stāvēt. Jā, viss sauc. Nu, gan jau viņi to mašīnu tagad... 2 metra. Просто, понимаешь сам, они будут только вот это и делать сейчас. Да. Что, они хотят нас отсюда вот точно убрать. О, да. Иди скажи. Šī tas ir policijas vārds, jā, bet, nu, es kaut kā neredzu logā viņam atļauju nekur. Va, tieši tāpēc arī vajag klusēt, kā lūdzu. Tā, nofilmēsim numuru. Viņi jau pēc numuriem sāk piesiet. GF 88, 83. Vajag, puši viņi srazu toži primot zivļību. Jā, jā. Šim ir atļauja, redzam? Šim logā ir atļauja. Šim logā ir atļauja. Tam nav. Nu, tu liek, būs mutisks iesniegums. Policijas kungi. Jā, nevieš logu vaļā tagad? Nu, pastāvēsim, pagaidīsim. Jūs redz, 1200 cilvēki. Man trūkst vārdu. Ir konstatēts noziedzīgs nodarījums. Nu, johaidī. Viņi pat neatver logu. Senies policijas kungi, jūs labi dzirdat mani. Tur ir konstatēta tāda pati mašīna. Lūdzu, tad viņu arī sodīt. Bez atļaujas. Pēc narušēja zakonu palīt, kādā k ņemu vrašājās personu, jūs redzat? Lodziņu atverat. Lodziņu atverat. Akno atkrūt. Tam pārkāpums. Tur ir pārkāpums, vēl viens. Tam pārkāpums. Tur ir vēl viens pārkāpums. Tur ir vēl viens pārkāpums. Lūdzu, pieņemiet iesniegumu. Iesniegums saņemt iesniegumu. Ej, tu nost. Nav zvanīts. Nu, te jūs redzat, kā Rīgas pašvaldības policija atsakās pildīt savas tātad. Tā, 171. Ekipāža, ja? Numuriņš LB8037. Tad laiks, kurā tas notiek, kurā policisti atsakās pildīt savus pienākumus. 11.57. 1. Mājas tātad, ja? Lūk, arī paši policisti kungi. Ā, pastīsimies, vai tam Opelītim arī ir atļauja. Un tā vienkārši impresas pēc. Un reku, vēl viens pārkāpums starp citu. Ja? Ā, jā, Opelim ir atļauja, bet kāpēc šis stāvais zīmes? O, tas ir labs jautājums, ja? Ā, te var? Jā. Tas ir, policijas transports var stāvēt no tās zīmes, redzat? Ja? Ā, viņš stāv pirms, kur vispār nevar atcīmēt stāvēt, ja? Nu, skaisti vienkārši, debešķīgi. Bet tie drīkst visu. Mūs nelaiž iecirknī, tas ir pilnīgi izslēgts. Absolūti. Ja? Te jau bija pašā sākumā, ka mēs atbraucām, jau bija kipiši. Ir saņģiļa kontakta, bet es diemžēl esmu patreiz laivā. No viņa telefonā. Bet šito mēs nofilmēsim visu. Lūdzu, atveriet logu. Policija vienkārši atsakās pildīt savus pienākumus. Ar šo valsts policija un pašvaldības policija Rīgas ir parādījusi, ka viņi ir vienkārši, pirmkārt, neprofesionāli, otrkārt, pilnīgi, absolūti angažēti. Nu, tāpat tas vienkārši nepaliks, tas ir skaidrs, ko es viņiem varu apsolīt. Tad nevēršiet vaļā, jā? Ja?
policisti kungi, tur ir vēl viens protokols. Tur es mēģinu parādīt tagad vismaz tā, lai viņi saprot. Allo! Allo! Nu, galīgi neredzat, vai? Tā. Tur ir vēl viens pārkāpums. Atveriet logu. Viņi nevar logu vaļā vienkārši. Viņi nevar logu vaļā. Jā, ko viņi ar to protokolu? Nu, tev raksta. A tam ne. Es viņiem gribu informēt viņus par to, ka tur stāv vēl viens bez atļaujas, ka tur stāv policists aiz zīmes, starp citu. Ja? Jā. Viņi pat nevar logu vaļā. Viņi nepieņem iesniegumu. Tas ir vispār nonsens. Viņi stāda. Jā, mēs viņiem traucējot strādāt. Manai mašīnai tikai tāpēc, ka viņiem bija izsaukti. Viņiem bija komanda, jā. Tas nozīmē, ka būs vēl viens pierādījums, kad es ierados īpašā situācijā, kad tik nelikumīgi aizturēt trīs cilvēki. Es viņiem arī tūlīt varu pateikt, ka ir vēl viens tātad šis te pārkāpums, kuru viņiem ir jāfiksē. Un ka tā bija īslaicīga apstāšanās. Īpašā situācijā. Nu, tev uzliks to dāvanu kartu, tur tu var nesapņot. Jā, bet no to mēs arī apstrīdēsim. Protams, un šīs video atkal pierādīs, ka viņi nepilda vispār. Ja tas nekas, ka viņi bija uz izsaukumu, konkrēti uz tavu mašīnu. Tas nenozīmē, ka ja notiek pārkāpums, ka viņiem viņš nav jānovērš. Ka viņiem nav uz viņu jāreaģē. Jā. Bet tā nelaime tā, ka tas Ford kabluks. Man tā aizdoma, ka tas ir policijas autīčs. Netrafāja. Tā mašīna, kas stāvēja zīmes. Jā, to jau es nopēlēju. Ja jau viņi ievēro likumus, tad viņi arī ievēro likumus kaut kāds. Jā. Atveriet, lūdzu, vaļā. Atveriet. Un viņi ar mums arī nevēlās par kontaktēties, ja viņiem vienkārši ir uzdāmas sodīt. Nu jā, šoreiz tevi. Viņiem pašiem kauna interesanti, no? Labs jautājums, jā. Es tiem, kas ir rupie komentāri, es, protams, atļaušos neatbildēt vispār, piedodiet man, jā. Nav nekādas vēlēšanās runāt ar upekļiem, sarunāties. Un arī vajadzības to darīt, ja? To jūs man ceru, ka sapratīsiet, ja? Bet nu, no policistu kungiem gan es gribētu kaut vienu vārdiņu izdzirdēt. Telefoni, planšetes, visu ko viņa dar tagad. Tad mums ir fiksēts vēl viens pārkāpums, tūlīt piefiksēsim vēl vienreiz, ka viņa aizbrauks, jo viņa visdrīzākais tā arī aizbrauks. Jā. Nu, viņi varētu mēģināt man iedot to papīru. Nē, viņi brauks prom. Policistu kungi, tur ir vēl viens pārkāpums! Vēl viens pārkāpums! Atveriet logu, valns parāds! Nu, tas ir jānofilmē. Nu. Jā. Daili. Šitas ir labs. Nē, viņi vispār logu neatver. Neizbraucu vienkārši. Tad vēlreiz fiksējam vēl viens pārkāpums. Reku, mēs viņu redzam. Ja? GF88833. Āpiesim mašīnai apkārt. Cik man zināms, šitādi Fordiņi bija vienu brīdi viņiem policijas. Tanī. Jā, tanī viņam ekipējumā viņš ir tāds, es zinu. Kas tas tur logā? Nezinu, bet tā nav atļauja stāvēt. Jā. Tad parādi tajai mašīnai, kurai stāv logā atļauja, ja kā izstāvēt. Jā, es parādīšu tūlīt. Jā. Viņi var stāvēt visur, kur viņiem ienāk prātā, vai ne? Bez atļaujām, bez nekā. Es nezinu. Tā. Tagad, lai jūs saprastu, kā izstās atļauja, jā, reku viņi ir. Jā? Tā otrai mašīnai labāk rāķi. Nu, labi. Bembi nestāvi šitē. Nebūs labi. Ja? Mēs lieliski redzam. Iekšliet ministrijas atļauja. Ja? Tai mašīnai tādas nav. Līdz ar to viņai nav tiesības šeit atrasties. Mēs gribējām par to informēt pašvaldības policiju. Viņi vienkārši paņēma un aizbrauca.
paspēt uzlūdēt to Valentīnu aizturēt. Kādi tas viss notiek? У меня полиция так и окно не открыла даже. Ну мы засняли это, что там есть еще. И машину, и все остальное. Потом посмотрим, что это за машина. Отказались принять заявление? Да они вообще окно не открыли ни разу. Просто уехали. Вот это полиция, да? Вот это полиция, да. Они что, составили протокол, да? Да. Да, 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 да. Неизвестно на самом деле. Составили, составили. Не бойся. Не бойся, да. Но что самое интересное, опять 2 метра. По закону они первый протокол у тебя оставляют на в трех экземплярах оставляются. Да? Первый экземпляр. После полулетницы в трех. В трех. Первый экземпляр полулетницы, второй вызывается тебе, и третий вызывается в архиве хранится. Ты видишь? Подожди, остановиться. Не бэдэ, ты знай бэдэ, ты знай филмэш его. Такой вопрос, они же эти протоколы не... Ko? Es taču nefilmēju jūs, vai tas filmēju? Cilvēki. Tos džekus ilgā arā nelaidīs. Потеряли, знаешь, я пишу, пришлите мне копию тогда хотя бы, чтобы не сам протокол, а копию протокола. Александр, давай, возьми, я отойду покурю, тут тоже курить уже нельзя. Звонить не надо. Лудзу не звонит нам тогда, дзывай. Что случилось? Что случилось? Клюва. Не стоят. Клюва слигти. Не, він пише клюва слигти. Я aizdomas varbūt pārbaudīt uz COVID-19. Valentīns, kur ir tev? Kur ir tev? В какую больницу? Радиня. Ага. Конечно. Ну то подозрение на кое-какое. Кидай! Просто я посмотрю, кто там. А, это пофиг. Камень, телефон, сваркаться я телефон.
Vai es vēl no cik zonu? Так, надо я их посмотреть в больницу, чтобы что-то не впустили. Что не надо-то? Так они не могут, спокойно. Ну, они законы не писаны вообще. Конечно, пидорасы. Сейчас там было нарушение по парковке. Там. Да-да, я уже слышал, я делал. Я оттуда и приехал. Вообще, оказывается, все выполняется. Policija mums ir izcēlusies. Visi mums te tagad ir izcēlušies šodien. Pilnīgi visi. Ak, Dievs, nu nevaru es runāt. Tagad lūdzu nezvaniet man. Cilvēki mīļie. Vai tiešām to ir grūti saprast? Nē, tam es nezvanīšu atpakaļ. Norāvās tik tikko bišķi kaut kas, bet tagad ir apakaļā. Es redzu, ka man ir sanācis pilns ziņām, bet es patreiz neko nevaru, ne apskatīties neko. Es tagad domāju, moši, ka tagad uz kādu brīdi varam arī pārtraukt laivu un pagaidīt, nu, ja kaut kas, bet, nu, es stipri šaubos, vai te kaut kas būs. Es domāju, ka viņas aizturēs uz krietni ilgāku laiku nekā 2 stundas, jā. Nu, vai viņš aizsrādās skuka, pa, jā, pārmīnas strativki, skuka palūčēs? 4 časā maksimum. 4 maksimum, da? Nu, jā, nu, tad mēs te paliekam un gaidam to brīdi, kad lai arī baterija netiek ēsta nost un kas tik vēl nē, jā? Nu, jā, jātaupās, jā? Labi, mīļie, tad pagaidām tā. Jā.